Sēlija, agrāk saukt arī par augšzemi, ir viena no latviešu vēsturiskajām zemēm, kas ietver teritoriju pie Zemgales robežas līdz pat Krāslavas novadam Baltkrievijas pierobežā. Agrāk tā bija nozīmīgs Kurzemes un Zemgales hercogistes, vēlāk Kurzemes guberņas austrumdaļas tirzniecības un izglītības centrs. Tagad tā ir neliela pilsētiņa pie Latvijas-Lietuvas robežas. Sestā sērija – Sēlijas sakrālais mantojums – Subate kā multikonfesionāla pilsēta. Mūsdienu Sēlijas teritoriālā identitāte izsekojam kopš Sēlijas bīskapijas dibināšanas 1218. Gadā. Subate ir ārkārtīgi interesants fenomens Latvijas kultūras vēsturē, Latvijas sociālajā vēsturē un arī Latvijas politiskajā vēsturē. 30% šeit ir krievi iedzīvotāji bijuši pēc 1930. Gada tautskaitīšanas. Latviešu iedzīvotāju sastāvs ap 27%, tikpat liels arī ebreju iedzīvotāju sastāvs. Tikai 1,2% vāciešu, ap 8% poļu un ap 6 vai 7% lietuviešu. Lūk tādā veidā Subate ar savu tādu etnisko raibumu tieši tā arī ietvēra sevī šo konfesionālo raibumu, kas atstāja uz Subates arhitektūru, pilsētas tēlu, tradīcijām, gadatirgiem, svētkiem un dažādām sadzīviskajām norisēm savu etnisko nospiedumu. Savā stāstījumā par Subati es vienmēr uzsveru visas konfesijas, kādas darbojas Subatē, par visām stāstu, par kapiem, par dievnamiem, par cilvēkiem. Un turistam, es domāju, tāds kopēja tāda aina izveidojas par Subati, kā par ļoti interesantu un tūmā varbūt pat arī vairāk nēsošu pilsētu, jo mēs tādi esam ļoti īpaši šajā apvidū. Tas, kas mums ir pats galvenais mūsu sakrālā turisma objekts, tas, protams, ir mūsu luterāņu dievnams, ja, kur mēs tiešām tiekam iekšā un skatāmies visu greznību, kas tur ir. Katoļu dievnamā mēs ar tiekam, un ebreju lūkšanu namu mums vairs nav neviena no tiem, kas bija kādreiz 4. Tieši tāpat kā ar Kurzemes, Zemgales un Vidzemes baznīcām, luterāņu izcelsmes dievnam, kas tapuši Sēlijas pusē, veidojušies līdz ar 1567. Gada rosināto Kurzemes hercoga Gotharda Kettlera pavēli. Tomēr Subatē vēsturiski izveidojās atšķirīga situācija. Ketlera rīkojuma pirmā luterāņu baznīca atradās Subates centrā, tā dēvētajā Vecsubatē. Un katoļu un luterāņu konflikta rezultātā, protams, pilsētiņa sašķēlās divās daļās, konfesionāli naidīgās, un tādējādi katoļi izspieda luterāņus šeit pāri ezeram otrā krastā, kur viņi atrada atbalstu barona von Ostensakena personā, kurš šeit, lai savā veidā veidotu pretstāvi katoļu spiedienam, uzcēla šo baznīcu pēc 1685. Gada. Tādējādi apmēram 2 gadu laikā šīs baznīcas mūri ir tikuši uzcelti, tādi, kā mēs viņus redzam šajā teritorijā, ar apkārt iesvētītu kapsētu, ar pagrabiem zem baznīcas, un, protams, kad arī turpmākajos gadu desmitos baznīca ir ieguvusi šo iekārtu. Subates pestītāja evaņģēliski luteriskai baznīcai ir stāvs jumts un 4 piramidāli tornīši ēkas stūros. Piektais pēc izmēra mazākais zvana tornīts novietots jumta korē. Tas ir vienīgais dievnams Latvijā, kura plāns un telpiskais risinājums ir 17. Gadsimta beigās izplatītajai ideālā protestantu dievnama uzbūves koncepcijai. Šis baznīcu tips, kā to attēlo Žaka Perē projekts no 1602. Gada, būtībā veido baznīcu kā tādu auditoriju, kurā, protams, varētu būt kancele pat pašā telpas vidū, kā tādā anatomikumā galds, bet, protams, ka šeit arī tas ir tradicionāli pie austrumu gala sienas, kancele, altāris, kristām trauks un arī bikts kamera. Subates vārds Latvijā tiek lietots, lai apzīmētu koktēlnieku grupu, kura 17. Gadsimta beigās 18. Gadsimta sākumā darinājusi iekārtas virknei baznīcu Latvijā un Lietuvā. Līdz ar to izcils meistara darbs ir vērojams arī šajā dievnamā, kas autentiski saglabājies līdz pat mūsdienām. Es turu rokā priekšmetu, ar kuru sākas ikviena draudzes locekļa kristīgā dzīve, tātad kristām bļodu, kura ir 17. Gadsimta lietišķās mākslas darbs. Šī tā dēvētā Subates skola, kuru ir pētījusi mākslas zinātniece Elita Grosmane, ir visas Latvijas dienvidu pierobežas, Lietuvas pierobežas greznums un ārkārtīgi liela baroka kultūras vērtība. Ja mēs lūkojamies uz šiem kogriezumiem, epitāfijas rāmi, bikts solu, altāri un ārkārtīgi bagātību,
bagāto kanceli, kurā apostuļi ir kā dzīvi. Viņiem ir ļoti izteiksmīga mimika, ļoti izteiksmīgi žesti, un visiem rokās ir savi apostuļu simboli, kas personificē un atgādina, kas šie apostuļi ir bijuši laicīgajā dzīvē. Mēs varam teikt, ka šī ir visa sociālā spektra atklāsme caur kancelē attēloto apostuļu sabiedrību, un tādējādi šī jaunās derības sabiedrība ir pārceļama, aktualizējama arī, kā teikt, jebkurā citā vēlākā laikmetā. Piekrišana jau baznīcē ir ļoti liela. Te no visas pasaules ir gājuši. No Amerikas, no Vācijas. Un kā atbrauc, viņi visi ir šokās, vai kur tāda baznīca šeit var būt. Ka citur nekur nav tādas. Gribētos, protams, ka arī tās luterāņu baznīcas, kas ir šajā gadījumā atrodas šeit, būtu arī novērtētas. Te nosaukt konkrētu lietu, kas atrodas šajā baznīcā, ir ļoti grūti, jo pats pirmās šajā baznīcā tātad ir kogriezumi, tā ir Augusta Martina ērģeles, kas ir, ar teiksim, jāsaglabā, jo šobrīd viņas ir darbojušās, bet nepieciešams šajā gadījumā ērģeļu šī restaurācija. Un, protams, lai būtu skaista baznīca, nepieciešama arī baznīcas fasāde, tas ir mūsu tāds mērķis saglabāt, jo, protams, jāatrodas iekšiene, bet ārpusē mums no ārpuses nāk pūš vēji vai lieti, tad arī iekšā baznīca sāk bojāties. Un tas ir koks. Koks nav mūžīgs, nu, arī dzelzs rūsē, bet nu, koks tāda šajā gadījumā mūžs nav tik ilgs. Izzinot sakrālo mantojumu un tā vēsturi, tālāk dodamies uz Vecsubati, kur Subates ezera krastā atrodas svētā Miķeļa Romas katoļu baznīca, bet reiz bijis jau iepriekš minētais luterāņu dievnams. Tā celtniecība datēta ar 1831. gadu, kad būvdarbu norisi dāsni atbalstīja grāfs Miķelis Plāters Zībergs. Baznīca ir laukakmeņa mūra celtne, būvēta sen bazilikas stilā. Dievnamu ieskauj dārzs, ko noslēdz mūra žoks. Svētceļnieki saka tā, ka jo tuvāk Aglonai, jo graznākas baznīcas. Bet paši mēs vienkārši apbrīnojam tos cilvēkus, kas būvēja šo dievnamu. Cik daudz bija vajadzīgs spēka un cik daudz pūļu un darba ir ieguldīts, lai varētu tādu milzīgu ēku uzcelt. Jo tagad uzcela ēkas un viņas pēc dažiem gadiem jau saplaisās sienas viņām. Ja? Bet šī ēka, nu, paskatieties, kāda viņa ir. Viņai kādreiz vispār bija griezti taisni, bet pēc tam uztaisīja tādu arkveida tādu loku viņai, un tas atkal palīdz akustikai. Šogad tāpēc 110 gadu, kad šis dienams ir celts. Paši viņu to cēluši, paši lūgušies, paši rūpējušies. Mūsu pienākums ir viņus, kā sakam, atbalstīt, iepriecināt, kaut arī mūžībā, ka mēs te nākam un vismaz lūdzamies, ka nu, tas dienams nav par velti celts. Tas ir pats svarīgākais, tas dod tādu gandarījumu. Gribās te būt pilna baznīca, to mēs visi gribam, bet nu, šis mantojums, ko mūsu senči ir atstājuši, tas ir ļoti vērtīgs. To nevar salīdzināt ar Eiropas baznīcām, ir būts daudz, kur tajā pašā Kanādā, jauniešu dienās, bet tur šie dievnami nu, nav tādi, nedod to garīgo tādu nu, cilvēkam to impulsu, ko varbūt dod šie senie celtie skaistie dievnami. Šī sakrālā celtne ir iesveidīta Miķeļa Erceņģeļa godam. Dievnamā atrodas vairākas 18. Gadsimta baroka sakrālās koka skulptūras. Zvanu tornis ir izvietots atsevišķi, un tajā draudzes notikums un svētkus iezvana divi zvani. Viens no zvaniem pirms diviem gadiem ir piedzīvojis savu otro piedzimšanu. Tas tika izņemts no baznīcas pagrīdes, kur to kara laikā noslēpa un paglāba draudzes locekļi. Lieta gāja no pagājušā gadsimta 80. Gadiem. Man vecā mamma, tā kā viņa kalpoja te par apkopēju un pieskatīja ziedus un visu pārēju, teica, ka te esot zem grīdas vans, kas noslēpts kara laikā. Jo man vecais tēvs, kas krita kara laikā, slēpa tāpat baznīcas ērģeļu stabulus. Kopā ar zvanu, tikai divās dažādās vietās. Ērģeļu stabulus pēc kara tika izraktas un atdotas baznīcai, a zvans tā arī palika. Un tā versija, nu, es teicu ilgi un dikti, bet prāvesta kungam prasīja atļauju. Kad beidzot mēs to zvanu atradīsim, iecelsim, nu, tad prāvests atļauj. Un vienā jaukā dienā mēs braucām uz Kalupu, iegriezāmies Subatē.
Un to zvanu izcēlam. Zvana pendeli kopā ar zvanu nebija. To atrada vēlāk liekoto zvanu torni. Bija noslēpuši tur to zvanu pendeli. Un tā viņa 70 vairāk gadus tur arī stāvēja. 80. Jā, parādīja tas cilvēks, kas šeit ir no kara laikiem, no 41. Gada jau bijis kā puisis, kas te piekalpojis. Viņš ir izgājis karu šeit, viņš ir pārgājis arī padomu laikus, viņš bija padomu pat armijā. Un pēc armijas atgriezies, vajadzēja šo laikam zvanu slēpt, glābt, un viņi tikai trīs tur cilvēki, viņš palīdzējis, kur noslēpt, un tāpēc viņš atceras. Un pirms nāves laikam, jo viņš šogad jau aizgāja mužībā, sakarā to pašu vīrusu, laikam bija pēdējais laiks to, kā saka, paziņot, pateikt, ka ar to zvanu jātiek galā, jāņem ārā, kur viņš ir apslēpts, un jātīra, jāsagatavo, un jāiesvēta un jāliek, lai viņš skan baznīcas tornī. Mums vajadzīgs vēl trešais zvans divi ir, jo baznīcas tornī vismaz trijiem zvaniem jābūt. Tā te bija paredzēts un tā tas ir pieņemts. Pavisam netālu no katoļu dievnam Subatai atrodas 1906. Gadā celtais Vissvētās dievmātes patvēruma vecticībnieku lūkšanams. Baznīca darināta no koka. Jā, vēstures notikumi ir veicinājuši to, ka šeit ir viena vai otra konfesija, un arī tās izvietojums ir atkarīgs no vēsturiskiem faktiem. Kāpēc ir vecticībnieki? Tāpēc, ka kādreiz Krievijā viņi tika dzīti no savas dzimtenes un izvēlējās šeit palikt uz dzīvi. Izbēgušais no Krievijas, pareizticīgās un vecticībnieku baznīcas šķelšanās un baznīcas reformām cilvēks vēlas būt šeit brīvāks, neatkarīgāks un savā veidā bez tādiem politiskiem spaidiem, kādus realizēja toreizējā Pētera I. Krievija. Un tādējādi Kurzemes muižniecība deva vecticībniekiem patvērumu, ļāva viņiem šeit integrēties, neizdeva viņus atpakaļ agrākajiem saimniekiem Krievijā, lai gan notika meklēšana, jo vecticībnieki bija čakli, kārtīgi, nedzērāji, un viņi, protams, bija labi amatnieki, arī tirgotāji, un uz viņiem varēja paļauties. Un tāds bēglis, politiskais bēglis, reliģiskais bēglis, bija lēts strādnieks. Un lētā darba spēka dēļ arī Kurzemes muižniecība bija ļoti pretimnākoša šiem vecticībniekiem. Tas skaidro, kāpēc vecticībnieku skaits it īpaši palielinājās arī pēc 1795. Gada, kad Katrīna II bija iekļāvusi Krievijas impērijā arī Kurzemes hercogisti, atņemot viņu, varētu teikt, Pēterim Bīronam kā pēdējam Kurzemes hercogam. Ir dzigutskie hroniki. Lietuvā ir tie dzigučie tāds sadža. Tur ir rakstīts, ka Subatē vecticībnieki ir bijuši kaut kur jau 18. Gadsimtā beigās. Nu, tas ir tas, kas rakstīts tajās hronikās, bet tas, kas bija iepriekš, kas to lai zina. Laikā, kad mazinājās represijas un Krievijā iznāca brīvību nesošie likumi, Subates vecticībnieki uzsāka aktīvu rosību. Jau 20. Gadsimta sākumā Subates vecticībnieku draudze bija viena no 80 reģistrētām un šīs ticības draudzēm Latvijā. Galvenais draudzes locekļu ieguldījums dievnam tapšanā bija darbs – kalpnieka, namdara, skārnieka. Līdzekļu trūkuma dēļ kādu laiku tika pārtraukta ēkas iekšēja apdaras darbi, līdz pamazām dievnam celtniecība tika paveikta. Viņš ir celts 1906. Gadā, bet pirms tam pulcējās uz lūkšanām, uz dievkalpojumiem pulcējās kaut kāda vietējā iedzīvotāja lielajā mājā. Nu, bet cilvēki bija tik daudz, ka tā māja nevarēja visus uzņemt. Un tāpēc bija doma, radās doma, ideja un bija meklētas iespējas celt dievnamu. Baznīcai ir apritējuši jau 115 gadi kopš tās būvniecības. Neskatoties uz cienījamo vecumu, ēka ir labi saglabājusies. Nesen veikti atjaunošanas darbi baznīca apšūta ar dēlīšiem un nokrāsota, taču ikdienā dievnams nav pieejams apmeklētājiem. Nu, apstākļi ir tādi, ka bija dievnams aplaupīts jau vairākas reizes, gandrīz 10 reizes. Un tāpēc ir palikušas tās vērtīgas mantas, nu vienkārši, saprotiet, nu, ir bail. Ir bail, jo kas to lai zina. Zaktu mantu vietā ir iegādātas citas, protams, ne tik vērtīgas, bet nu, cenšamies iegādāties. Nu, nezinu, iespēja robežās. Cik jau mēs te esam tie cilvēki vietēji, ja iespēja robežās, jau kaut kas tiek darīts.
Aizvedot savu ikdienu, draudzes locekļi rūpējas par baznīcu, sanāk tajā uz dievkalpojumiem un svētku reizēs un stingri turas pie baznīcas kalendāra. Tad, kad, piemēram, atbrauc mācīties uz grēksūdzi, šādi tad salasās gandrīz pusē telpas, kādi cilvēki, nezinu, 60-70 salasās. Man te ir kalendārs. Vecticībnieku sen slavu kalendārs šī gada. Jo šeit zeltenā krāsā iekrāsotas tās dienas, kur mēs ieturam gavēni. Un gavēnis mums ir stingrais gavēnis. Ir īpaši pirms lieldienām, pirms Ziemassvētkiem netik stingrs. Redziet, pirms lieldienām pat eļļu ir atļauts ēst tikai dažās dienās. Tad jāpras, kad jūs ēdat? Mēs ēstam, mēs ēdam. Tikai vienīgais, ka mēs neēdam dzīvnieku izcelsmes produktus. Vairāk uzturā lieto augu izcelsmes. Kā stāstīja mamma, saka, ka bijuši tādi laiki vēl tur, kur viņi dzīvoja, ka uz pēterdienu jau pat kartupeļi nav bijuši. Bet cilvēki kaut kā jau mēdz izdzīvot. Zaļumu apkārt daudz. Ceļu uz dievnām pie draudzes locekļiem mēro prāvests no Daugavpils. Šeit notiek arī kāzes un kristības, pieaugušie tie kristīti Subates ezerā. Daugavpilī ir lielas, jā, bet pie mums Subatē maziņa, tāda muciņa priekš bērniem tikai domāta. Tāpēc bija vesela grupa cilvēku, bačuška uz ezera, visā savā melnajā tajā drebē. Nekas. Par vecticībniekiem ir uzskats, ka viņi ir ļoti akurāti savā ikdienas dzīvē. Piekop tikumu un atsakās no kaitīgiem ieradumiem. Arī mūsdienās tradīcijas tiek celtas godā, taču ir arī izņēmumi. Laikam ticība neļauj, teiksim, svešā mājā dzert no krūzes, jā, no saimnieku krūzes. Tātad trauki nesti līdzi. Un, piemēram, tas pats baciuška, kas pie mums kalpojas iepriekšējais, viņš arī, viņš par sevi stāstīja, ka viņš, piemēram, braucot kaut kur, viņš ņem līdzi savus traukus. Tā. Par dzeršanu, par pārējo, visi ir cilvēki, saprotiet. Netālu no baznīcas ir neliels dzīvojuma māju ciemats. Kā stāsta Olga, tajās jau kopš uzcelšanas dzīvojuši vecticībnieku ģimenes. Ticība katram tiek ielikt šūpulī. Cik es varu, mamma man jau arī lasīja, redzēt, nolasītas grāmatas līdz caurumiem pilnīgi. Ir evangelijas visādas, ir piemēram arī tā svēto dzīves stāsti, jā. Un tie svēto dzīves stāsti, viņi tur liela grāmata, tur apakšā es varu izņemt. Daugavpilī tajā pašā ir svētdienas skola, iet bērni mācīties un pieņemsim jaunais baciuška mūsu, tagad viņam jau ir 25 gadi, bet viņš jau sācis arī kalpot, kad viņam 16 gadi ir bijuši. Viņš Daugavpilī un uz Eglaini atbrauc, uz Subatešatat atbrauc. Protams, ka notiek. Viss notiek, jo viss atgriežas. Viss atgriežas vecajās sliedēs. Ārpus ciemata aiz līkumota ceļa atrodas vecticībnieku ļaužu kapsēta. Te subatnieki adusas jau vairākās paaudzēs. Tas suns, viņš aprēja visus nepazīstamos ir tīpaši. Piemēram, viens piemēneklis uz vecajiem Subates kapiem krieviskie. Na etam mieste pakojats 40 mladiencev. No kurienes? No 40 dzimuši, jaundzimušie. No kādi tie 40 jaundzimušie? No kurienes viņi ir? Vai te bijusi kāda patversma, vai te kaut kas tam līdzīgs ir bijis, kas to lai zina? Tādas visādas idejas rodas. Cik seni precīzi gados nepateikšu, bet 18. 19. Gadsimts sākums. Un tie apbedījumi, arī tie seni apbedījumi jau bija veidoti uz iepriekšējiem apbedījumiem, tad bija atrasti kauli. Ne tikai krusti, protams, arī pieminekļi tagadēja visādi, gan ar bildēm, gan bez bildēm. Redziet, visas pareizas rindas, jā. Austrumi un rietumi, tad tādā virzienā tie guldīt, tad liks tas zargs iekšā kapā. Vecticībnieks Subatē turpina savu ikdienas dzīves ritēju. Veicot konfesionālo izpēti, jāsacina, ka 18. Gadsimta otrajā pusē Subatē ienāca ievērojams skaits ebreju, taču līdz mūsdienām ebreju celtās sinagogas vairs nav saglabājušās. Ebreji 18. Gadsimta otrajā pusē varēja klusiņām iemigrēt Kurzemes hercogistes teritorijā, un mēs varam zināt un teikt, ka gan Sabile, gan Valdemārpils, gan Aizpute, gan Kandava, gan Tukums, un tieši tāpat arī šeit Sēlijas reģions ļoti daudz izmantoja un profitēja no ebreju tirgotājiem, ebreju linu uzpircējiem, ebreju amatniekiem, un tāpēc arī šeit ir ebreju kapi. Subatē bijušas 4 ebreju sinagogas līdz otram pasaules karam, un kā šodien mums saka Subates ciema darbinieki, ir palikuši tikai vienas sinagogas drupas, kuras pavisam nav vairs pievilcīgā stāvoklī. Tre
lielākā daļa iedzīvotāju bija stabili ebreji. Palikušas mājas, kur viņi cēla, dzīvoja. Kaut kādas atmiņas, nu tagad jau arī to veco cilvēku paliek mazāk, bet ļoti daudz kādreiz tur kādus vecus albumus, un tad tur sauca, un tā, tur kādas klases biedri bijušie. Un cilvēki nav palikuši vēsturisku notikumu dēļ, jo šeit ir tie veci ebreju kapi, kur glabāja šos Subates iedzīvotājus, bet tur tālāk, vēl aiz tām priedītēm, ir tie iedzīvotāji, kurus pirms 80 gadiem iznīcināja. Šeit paldies ebreju pēctečiem, konkrēti Rebenoku ģimenei. Nu, es saprotu, es tā konkrēti varbūt nezinu, cik kurš kam ziedoja, ja, bet tas ir tieši viņu iniciatīva. Uzlikt šo žogu, tur vēl plāksnes būs, vēl jau darbs turpinās. Jo šeit jau viss bija padomju laiko, šeit bija tāds aizaudzis, viss runāja kapi, bet es, piemēram, pati arī tāda, nu kā, nu varbūt pat tā tūna vīru, patsmitniece, ja tām uzmanību nepievērsu, kur kapi. Un šos kapus pirmo reizi iztīrīja Tautas fronte, kaut kur 92. gadā, 93. taisīja talku, ja, iztīrīja tos visus krūmus, kas te bija, un tad atklājās šie piemineklīši. Un viņi tādi ļoti interesanti veci ir, kas saprot tos uzrakstus, kas ir viņiem pa 400 gadu ir, ja. Un viņi arī ir bijusi, nu, te divām draudzēm ir bijuši kapi, jo šitā ir bijusi laikam bagātāka, viņiem bija žogs apkārt. Tu tie vecie stabi vēsturiski ir saglabāti. Un tur augšā tur ir vēl senāki apbedījumi nekā šeit lejā, bet nu tur žogs nav bijis, ja. Te ir bijis kaut kur namiņš, ja, kur nu, mirušo cilvēku sagatavoja apbedīšanai, bet nu, nekas nav palicis, mēs tad kā drusku meklējām, neatradām. Un tu vajadzēja tad ūdeni nesuši no ezera, mazgājuši un sagatavojuši cilvēku tam pēdējam ceļojumam. Daudzveidīgais konfesionālais mantojums Subatē tiek cienīts, godāts un uzturēts. Uz senajiem ebreju kapiem brauc piederīgie no tālienes, draudzi savā starpā īsteno sadarbības projektus un tiek īstenoti centieni, lai šīs vēstures liecības saglabātu un nodotu nākošajām paaudzēm. Jā, varbūt biežāk dzird turismu tādu kā izklaides turismu. Jā, baudīt dabu, baudīt ūdeņus, bet tieši sakrālais turismas, tas dod cilvēkam pavisam citu tādu apjēgu, kur tu dzīvo. Ne tikai lokāli pilsētā, bet vispār Latvijā. Jo viens otrs turists ir atzinis, ka viņš nav iedomājies, ka Subatē varētu būt kaut kas tāds, jā, piemēram, luterāņu dievnams. Un vispār turists atzīst, ka viņš nav zinājis jau diezgan cienījumā vecumā, ka vispār kaut kas tāds ir Latvijā. Jā. Un mēs gribam, lai cilvēki paliek Latvijā, lai viņi būtu lepni par savu zemi, lai nepamestu. Tad es domāju, sakrālais turisms ir tas, ar ko vajadzētu vispār iepazīstināt bērnus skolā. Celt viņu tādu kā pašapziņu, izpratni par to, kas tad vispār Latvijā ir sakrālā turisma jomā. Un es domāju, mēs būtu ļoti bieli ieguvēji, jo bez ticības taču nu, nevar dzīvot.